Sveiki jūsu datoros, telefonos vai planšetēs, viedierīcēs, kur jūs skatāties. Te Rojs no Pipara salē un tu skaties grila skolu. Iemesls, kāpēc esmu šeit, ir vienkārši pagatavojama, bet garšīga recepte. Un šodien mans draugs ir marienbāde. Tūkstots mazas svītriņas. Mums vajadzēs cāļa šašliks tzatziki jogurta marinādē, fetaki sirs, pētersiļi, avokādo, majonēze, ponzū mērce, skābais krējums un kuskus. Sāksim ar kuskusu pagatavošanu. Kuskus ir vienkārši jāplej ar verdošu ūdeni. Liekam šašliku uz grila. Grilēšanai izmantoja tikai augstākās kvalitātes ogles. Fila 2000, viņi izmanto pasaules labākie restorāni. Kamēr gaļa grillēs, pagatavošu salātus un mērci. Lai avokādo saglabātu savu košo zaļo krāsu, viņu vajag apsalacīt ar citronu sulu. Salātus es pagatavoju no kuskusa, avokādo, pētersiļiem un fetaki siera. Tas nekas, kas zīmēta. Upuris ir pārnevies. Mats ir cieši taisnīgi. Tā marināde tik labi smaržo. Pēc receptes mērcai vajag pievienot citronu sulu, bet mana ir īpaša sojas mērce ponzū. Tā ir sojas mērce ar citronu. No lapas tagad nodzēstas. Mērcai es izmantoju majonēzi, krējumu un ponzū mērci. Nu re, kāds ir gala rezultāts. Izskatās ļoti garšīgi un ceru, ka tā arī ir. Lai jums izdodas labāk nekā man, atā!